Par godu noslēgtajam sadarbības līgumam starp hokeja klubu Rīgas Dinamo un universālu veikalu Stokman, kurš sola komandas spēlētājus un personālu apgādāt ar elegantu apģērbu un pārtiku, hokejista veikalā sarīkojuši modes skati. Tagad hokejs būs labi apģērbts. Nu, viņi jau pirms tam liknesēja gaidnieks ir, bet būs vēl skaistāks apucēt. Jā. Tāpat mums arī, pēc mūsu sadarbības, arī būs pēduši pabarot. Just say the words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. It is perfect for a flying honeymoon. They say, come fly with me, let's fly away. The words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. It is perfect for a flying honeymoon. They say,